Rīgā ir sācies atjaunotnes laiks. Mēs jaunie konservatīvie iesākām pārmaiņas Rīgā, un mēs kopā rakstīsim jaunu lapas pusi pilsētas vēstures grāmatā. Mēs mīlam Rīgu, jo Rīga ir mūsu mājas. Mēs, rīdzinieki, esam brīvi un radoši. Mēs drosmīgi runājam tiešu valodu. Mums ir godīga un plaša sirds. Mēs esam gudri un mākam smagi strādāt. Stipras ģimenes, stipras kopienas, salabotas ielas un tilti, cienīgas vecumdienas mūsu pensionāriem, stipra un zaļa Latvijas galvaspilsēta Rīga. Tāds ir mūsu mērķis. Šīs vēlēšanas nav par amatiem, solījumiem vai programmām. Šīs vēlēšanas ir par uzticēšanos. Kam uzticaties jūs? Atstāsim vecos, korumpētos un zaglīgos Kremļa rēgus pagātnē. Visus. Mēs, jaunie konservatīvie, esam uzticama balss nopietnām pārmaiņām. Uzticama balss tavai ģimenei. Tāpēc Rīgas domes vēlēšanās balso par jauno konservatīvo partiju. Nešaubies. Uzticies mums. Darām.